Re! Viss ēters ir te! Fonds nāca līdzās jau 15 gadus labdarības koncertā aicina sabiedrību izprast un pieņemt cilvēkus ar īpašām vajadzībām kā līdzvērtīgu šīs pasaules daļu. Mēs ar šo savu lielo notikumu un visa gada garuma darbu un tad šo Ziemassvētu koncertu esam ļoti daudz skolojuši, informējuši sabiedrību par šo cilvēku iespējām, ne tikai par trūkumiem vai kādām negācijām, bet tieši par to pozitīvo, ko viņi var nest. Koncertā Hanzas Peronā uz skatuves kopā ar talantīgiem jauniešiem kāpa profesionāli mūziķi un dziedātāji. Tas ir pasākums, uz kuru man gribas braukt, un ja man kādreiz nepaicina, tad man ir jo šie cilvēki, nevienam tas nav noslēpums, viņi ir maģiski. Šitie mazie frukti, viņi neko nešķiro, viņiem ir drusku cita vērtības skala, un viņi ir pa īstam, un tāpēc man liekas, šie ir mani cilvēku. Mēs viņus integrējam sabiedrībā, esam ar viņiem kopā, tā kā ar tādiem līdzvērtīgiem partneriem, un manuprāt, tas ir ļoti skaisti, tas viņiem dod pašu pārliecību par to, ka viņi ir tieši tādi paši, kā mēs visi citi. Šis koncerts nozīmē tādu kā ticēšanu saviem spēkiem un uzrīkstēšanos, kas īstenībā ir ļoti svarīgi arī tādai pašu motivācijai. Man tas nozīmē, tikšanos ar šiem bērniem, un man patīk tā ideja, ka tas, ka tev ir kaut kādi traucējumi šādi vai tādi, tas nenozīmē, ka tev ir tas apdalīts skatuves talantos. Fonds ir veidojis mani gan kā personību, kā mākslinieci, kā attīstījis ļoti daudzas prasmes, un esmu tikai vienīgi pateicīga un priecīga, ka es varu tālāk dot jau kaut ko vairāk kā skatuviski, gan arī palīdzot citos darbiņos. Koncertu nāca līdzās Ziemassvētkos Latvijas televīzijā, ēterā varēs redzēt otrajos Ziemassvētkos 26. decembrī pēc dienas ziņām. Līga Gaigala un Pēters Barkēvičs, Latvijas televīzija.